Eiropas parlamenta mērķis ir aizstāvēt Eiropas Savienības pilsoņu intereses. Tas pieņem likumus, direktīvas un regulas, kā arī lemj par budžetu un uzraugu citas Eiropas Savienības institūcijas. Latvijā līdz pat 80% likumi ir balstīti Eiropas Savienības lēmumos. TV Kurzem aptaujāto iedzīvotāju daļa izprot šo vēlēšanu nozīmību. Ja piedalās Latvija arī ir Eiropas Savienībā, tā arī jāņem kaut kāda līdzdalība visā tai lietā. Pirmkārt, jau tā ir drošība, saliedētība. Vai ne palīdzība vienam otram, lai mēs būtu aizsargāti, lai man mazbērni izaugtu laimīgā zemē. Mēs esam Eiropas Savienībā, un mums tas ir ļoti svarīgi, jo mēs esam maza valsts, un mums vajag kopā darboties. Cilvēki saka, nē, ka nevajadzēs stāties, taču dot reāli naudiņas, dot tas pašu būvniecības silda ekonomiku. Tomēr daļai iedzīvotāji Eiropas parlamenta darbība nav izprotama. Iespējams, arī viņi nav tajā iedziļinājušies, vai arī var izcelt vienu vai pāris iegumus. Jūs izprotat, ko Eiropas parlaments dara, kāda ir tā darbības joma? Ja godīgi, nē. Bet es saprotu, ka viņi ir kaut kas vairāk nekā tā kā Latvija. Viņi tā kā nosaka vairāk, ja tos lēmumus pieņemt. Piemēram, tāda laba lieta, kā mūsu mobīlie telefoni, bez kuriem mēs nevaram iedomāties savu ikdienu, kad Eiropas parlaments ir pieņēmis lēmumu, ka mums būs vienoti šie uz lādētāji. Savukārt, ir arī daļa liepājnieku, kuri par Eiropas parlamentu vēlēšanām ir skeptiski noskaņoti. Nekas jau nemainās no tā, ka kaut ko vēl. Tā ir vienkārši tukša laika tērēšana. Sāksim ar to, ka es vispār biju pret Eiropas Savienību. Mēs jau neko nevaram ietekmēt. Es tā domāju, ka es tur neko nevar ietekmēt, jo, teiksim, vispār 9 cilvēki tikai no Latvijas. Es tā domāju, ka tur, teiksim, jau nekas nemainās. Un mēs jau redzam, ka tur jau ir ievēlēti cilvēki. Un kas mums Latvijai ir uzlabojies? Lielu jēgu tā kā neredzu. Kad būs mums parastajiem iedzīvotājiem kaut kas no tā labāks. Šobrīd visā Eiropā norisinās Eiropas parlamenta priekšvēlēšanu aģitācijas periods. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs aicina iedzīvotājus ziņot, ja novērot kādi pārkāpumi. Anna Audara, Dāvids Biruls, Justs Kurvins, TV Kurzeme.